ej, tuliņ, tu varēsi skatīties manu izrādi, pirmās ūsas, bez maksas YouTube. Kāpēc bez maksas? Tāpēc, ka paldies Mežpilī. Domā, man ir tāda nauda filmēt izrādes. Zini, cik maksā vien Game of Thrones epizodu, tu zini, 30 miljoni. Man nav tāda nauda. Man ir viena apa uz visu tūru. Tāpēc paldies Mežpilu salumu. Un sākam izrādi. Priekā. Varbūt, tas ir Jānis Krešmanis. Hei, hei! Labvakar, Rīga! Yes, prieks te būt. Meitenes smeļ, tā kā vajag. Un skauši, ka jūs dzerat. Man tā, tas te tur... Tas ir bezalkoholiskais, ja kas. Jā, man ir stingrs norādes. Tu nevar dzert vairāk pirms izrādēm. Man ir stingrs norādes. Man ir... Jā, viņš man vaktē līdz pēdēm. Menedžer. Neaiztiec. Visi pasmažo, ko es dzeru, jo uz Smiltens vairāk nebraukšu laikam. Viņi, nu, kaut kad es teiktu, 35% no vārdiem nesaprat. Tas ir uz viņiem, jā. Savu mani. Jā, jā. Bet ir man cilvēki bieži tā kā pasaka, tā kā, man liekas, tev ir problēmas ar alkoholu. Man liekas, tev ir slikts attiecības ar alkoholu. Tā kā, ko? Man ir ļoti labas attiecības ar alkoholu. Par ko tu runā? Man, es daru, man ar alkoholu ir tā kā, mēs jau kādus 10 gadus esam rozā brīļu fāzē. Zini, atceries, ka tu visu laiku mēģini izdomāt veidu, kā satikties ar viņu. Laižam tur, vai ne? Pārgājies, šnaus. Uz jūru, sidrinkās, vai ne? Ir perfekt. Tu pat sēdi, nav ko šodien darīt, pretīgs laiks, kaut kur prozas. Lasīšanas vakars tur sievietes ar zilajiem matiem lasīs, tev tāds pārā, laižam, ne? Man ļoti labs attiecīgs. Un pie tam es toču zinu, ka tā ir rozā brīļa fāze, tāpēc, kad man... Zinu, ka tev kā čovs pienāk, tā nešķi nav kārtībā viss. Viņi ir galīgi garam, tāds, tu viņi tā nepazīst, man vajag. Klau, man tu lītās 32, un man čom paliek aizvien mazāk un mazāk, un man tas liekas labi. Jums ir kādam gan jau, ka visiem tie ir viens tas čoms, kas ir alfa tēviņš pēc trīs aliņiem. Viņš runā it, kā viņš būtu dienējis. Un visi viņi pieredzi no datorspēlēm, zina to čalu, kurš ir blausties un ir mīkstais kroči, ir tas čals, viņi vienmēr visu nolaužu. Man ir tāds viens. Mēs iedzērām, un viņš šeit zina, ko vajadzētu Latvijā izdarīt. Legalizēt ieroči. Ne, tas ir dumšais. Tev nepietiek jau bailes. Es dzīvoju Sarkandaugavā. Man ir gana. Zinat, putniņi no rītiem čivina. Jā, naktī skrieva ar to pašu dara. Sēj mājās, es dzirdu tos. Nu, es suka, čo nekādās. Man jau tāds, es negribu. Kad es mašīnas attaisīšu, es negribu iet kājām. Nav labi. Un tagad vēl legalizēt ieročus. Tu ej mājās un dzird tos paši. Suka, bļā. Tu pat vagu nevar vairs paņemt. Slims esi. Un pie tam man nepatīk, ka tā kā ir daudz čaļi. Tā kā, jā, runēt par ieročiem, tāds aizvaries. Vidējiem latvietim pieredze ar ieroci ir pa lielam aprakstām tajā vienā bildē. Atcerties, visiem ir tā bilde 5. Klasē pētiķi, kur tu tā kā... Bet tu esi pārmīzis tev tāds. Un viņš man kodīs, kaut kas var notikt, vai ne? Tā bija visiem arī vien tā bilde, kaut kāda duma. Tur tā ir visu mūsu pieredze. Man? Jā, ir pieredze. Kad strādāju vēl pa programmētāju, mūsu priekšnieks izdomāja, kā darba pasākumu visiem aizlaist uz šautu. Kas ir ģeniāli, ne? Nūģiem, programmētājiem, apspiestiem cilvēkiem, kuram problēmas jau ir tās sievietēm, un ka viņi redz viņu kailu, viņu trīca, ne? Dod viņiem stroķi, dod. Viņiem nekas nav sakrājies vispār, ne? Kaut kas, ko viņi grib izlikt, vai ne? Droši. Tā arī bija, mēs visi atbraucam, tur trīcam. Nevaram sagaidīt. Tu man iedeva šaut, un es nezināju, ka es tam vispār neesmu gatavs. Man iedeva ieroci. Es notēmēju un automātiski izdarīju šitā. Tik apkaunu. Ej, man tāds, ko tu dari? Man es nepiecēlos, es biju ieņēmis. Tā ir man kāda pozīcija tagad, to es zinu. Un tas šals tāds skatās, what the fuck?
ko viņš dara? Labi, viņš tā notēmē un šāja man tāds labi. Es notēmēju un es tik bailīgs, es pagriezu galvu. Bet te ir viena nianse. Man bija, es zinu, ka te ir pirmkārt daži tā kā čaļi, vai ne? Tā kā, kas pa stroķi bija, kas pa modeli? Melns. Ja? Viss skaidrs. Not. Bet man bija bail no tā, zinu, tikšu, tur aiziet pa gaisu, kāds tev apsmies un neko... Nu, labi, ne jau programētāji pasākumā, bet... Zinu, kaut kas notiks, bet nav tik traki. Nav, un es zvēru, es tā kā... Izšauju pirmo, otrais šāviets jau bija šitā. Un tad bijis aiziet. Tev varās ciet, vai ne? Instruktors rāda, tā ir mauta. Nākamais programētājs, svaru diviem, vai ne? Tā kā... Jums liek vairāk te apstādus. Nu, nav normāli. Un tad, laikam, punkts uz zibī, ka man iedeva snaiperi izšaut, tas vispār nav vajadzīgs. Tas nav. Tur ir 100 metru attālumā nolikts apelsīns, ir nolikts snaipers. Viss jau ir sagatavots, nekas man nav jādara. Tu var ar kājas īkšķi uzsist un trapīs, un ne? Viņš rāds, tu nākamais, nesturītīgais, tu nogļos. Pierāpoju viņam klāt. Un es tāds, jā, mērķis 100 km attālumā dzīves. Civilie nav trīs. Viņš ko tu runām, tāds aizvaries, un nezinu, kā ir īstenībā. Es izšauju apelsīnas pašķīs, un kaut kas manī izmainījās, kaut kas ne uz pareizo pusi. Es kļūtu tik iedomīgs pāris mēnešiem, un sāku staigāt, tad taisnu muguru tāds te. Un tad, kad es braucu mājās, tramvajā, tad dzirdu tie paši krievi. Vai ne? Tu ečiem? Nē. Vienu paiku skatās. Jā, man tāds vecīgi. Pājas 100 metrus tālāk. Tu nezini, ko es tev varu nodarīt. Bet labi, īsumā arī tas čoms mīnus viens. Man nevajag tādus. Bet es nezinu. Es biju pie fizioterapeita. Un man nepatika tā pieredze. Man likās, ka man būs pieredze tā kā pie Valmieras ārstiem. Tur vienmēr, zini, tā kā tā kafejnīca stānta, tā milzīga ieļena man, ne? Tas bija tas, ko es iedomājies. Tu aizēji pie viņas. Viņa tā lūdzu noguļaties. Un tad viņa paņem kuvaldu, brauc pa muguru. Ja kuvaldu palcās un ieklopēja atpakaļ, vai ne? Bet tā nebija. Es aizgāju uz Rīgu, Rīga izrādās citādāk. Es ieeju kabinetā un es zvēru, man priekšā stāv tā fizioterapeita. Ir skaistākā sieviete, kur es biju redzējis kādu 5 gadu laikā. Es nebiju tādu redzējis un es nebiju gatavs tai pieredzei. Jo es nemāku runāt ar skaistām sievietēm. Kad es runāju skaisti sievieti, no malas izstās, ka divi autisti satikušies. Es zvēru, es paskaidrošu. Es, tā kā, man ir problēma, es ieraugu, ka skaisti visi beidzies. Bieži vien tā ir, zinu, pie bāra meitenē, kad kredītkarte izkrīt ārā. Un es tā kā, o, jums ir... Kā te? Te, kā te? Un viņi skatās uz mani, redz, ka es neesmu rītīgs, viņi tēlo, ka man neredz. Viņi tā, o, ko? Un mēs sapratām, nav normāli. Un viņi man arī tur stāsta. Nav laba pieredze. Viņi vēl zina, super piespīlēt. Nevajadzīgi, nevajadzīgi visi. Tur stāv šī tā te nec. Man tāds, ko tu dari, es tev maksāju naudu? Un viņi skatās man, viņi tā, kur tev sāp? Man tāds, šobrīd? Šeit. Man spiežās par ķīli. Ir ļoti sāpīgi. Un vēl arī muguri. Viņi tā, vai ir vēl kāds problēmas? Man tāds, jā. Kad es pārdzeros kafiju, man paliek mitras dibens. Viņa tā, tas nav te. Es jau varu vielīt iedot, bet... Jā. Es stāvu, un tad... Un viņa saka, jā, lūdzu, novelciet drēbes. Un man tā, nē. Klau, mans ķermenis tajā laikā nebija gatavs. Pat... Tagad nav gatavs, lai es viņas priekšā drēbes vilkt nost. Man jau tā patīk viss darīt tumsā. Man nepatīk saules gaismas atspīgi. Es esmu super balts, tā kā cilvēki žmiedz acis ciet, ka viņi skatās manī pludmalē. Tas nav vajadzīgs. Un es negribu, es tā kā, nē. Un viņi tā kā vēl drēbes nost. Un tāds siekniem pārbaudu, moši, ka es porņikā esmu manē. Tas es vēl nost uzreiz. Bet es super nogribēju. Super negribīgi novelk visu drēbes tos, un kā es novelk bikses, tāds te nostājos. Viņi tā, tā vienmēr stāv? Jep. Galvā man skan, tu esi liels un stiprs. Viņi tā atslābinies, es vas? Atslābinies, un labi, un man grīšas. Kūpras iznāk ārā.
Un tur bija liela problēma. Tas bija 12. Dienā. Viņai balts kabinets, 7 stīkli. Es neesmu gatavs tam. Vai ne? 6 spoguļiem. Patīk mans mājas spogulis. Zini, kuram tu čoms esi? Vienalga, tu esi pūgais vai kāds tajā garā. Seksīgais. Un aizeja. Jā, tas ir sveši spoguļi. Nav tavu čomu. Es pamanīju jaunas lietas, kuras nezināju par sevi. Es skatos tajā spoguļi un tāds, es zināju, ka man ir dubuldzots, vai ne, īpaši uz leju. Bet es nezināju, ka tas ir noticis jau tik trā... Tā kā, man vairs nav, nebija pat zoda līnija. Man vienkārši, es skatos no malas, un es pēc zivs galvas istos. Vienkārši tagad žauna milzīgā apakšā. Un tāds, kas tas tagad ir? Es eju uz leju, un es pamanu puncīti, kurš lēna gar izaudzis nenormāls, un ne? Un es skatos to puncīti, un es saprotu, ka es vienkārši istos nepareizi. Es istos deformēts. Nav, tīci man. Ne tu nav tam. Lau, es gribētu pieņemties svarā un rītīgi liels palikt, vai ne? Tā kā pārsvarā korpulenti cilvēki. Viņi vien mēnīs tās forši, laipi mani, draudzīgi Ziemassvētkos piepelnās visi forši. Un, bet man problēma tā, ka man pēc dabas ir jābūt skalam. Skalam. Zinat tie skateri, sieviešu biksēs, kur pretvējā nevar pabraukt, vai ne? Man ne tā kā tā bērta bizīte, vai kā mums tur spēlētu silu, nezinu to vārdu, bet jūs, man bija tam jābūt, bet man ir izveidojies puncīts. Zin, kā es istos? Zin, ka jūs vārat olas un viena pārsprāks, un tad tā baltā daļa pievērts. Jūs tāds tam nebija jābūt. Zin, pelmnim gaļa iznāk ārā. Es tā pagaidīšu. Un vēl viens defekts. Spogulis numur 3. Es pamanu, ka man katram ceļgalam ir sava riepa. Ir vēl kāds uz aplausiem, ir vēl kādam ceļgala rieps. Šķidrīnskas nedaudz, okei, okay. Tur kādam ir. Jā, jā, mēs tagad Latvijā esam kā 12 izrādās. Jā, es skatos, un tāds, kas tas? Un es pamanu, zem ceļgala vienkārši tāds, tu viņu var ieķert. Un tāds, kas tas ir? Vai man problēma, kur tas tālāk attīstīsies? Vai man būs ceļgala naba, vēl kaut kas? Vai ne, uz papēžiem olas sāk saukt, nu tāds, es nav. Zinu, tu staigā, au, au. Nē, idiotis. Nē, bet... Un es čo man parādīju savu ceļgalu, vai ne? Kā kaut kas tev pretīgs? Čo man rāda tāda normāla lieta? Es nevi pasties. Viņš, tev gadījumā tas nav tas atlētu šķidrums? Tad tu zini, ko tu runā? Kāds atlētu šķidrums? Nerunāšu mīnus viens, vai ne? Jā, es nevarēju. Un tad bija mans... Jā, viņi vēl izlūk zina to savu vakaru vadītāju klādi, liek man griezties, tā kā, dēl. Un es redzu lietas, kuras ir pieraks, ne būks, nabā. Kāja nāk nav griezta, man tāds, jā. Es tā, kāpēc es pierakstīju kāja nāk, es tā, jo vēlāk mēs iesim uz matricīšu, un viņi var sabojāt. Jā. Un mēs aizmēm sportot. Man likās, viņi man iedos programmu, zinu, kuras svaru zālē darīt, visu, ko cietu filmās redzu, nečāju darbu, tāds, jē, ne. Ne tu. Viņi parādīja man paklāju, liek apgulties tā kā es pludmulē bildētos, aplika kāju, 250 grāmus. Tāda svara. Tie, kas nevar iztēloties, tie ir divi lielie snike. O, uzreiz lielāk man. Un viņi liek man tā te darīt, viņi tā, es trenēs ir dziļos muskuļus, un tāds es kā čaus netiks, bet tādēļ man man. Un viņi prasa, tevi grūti, un tad nē, vispār nav grūti. Es nezināju, ka Google var būt krampjos. Es nezināju, ka tas ir biznes, kur nav muskuļi, meli. Tie meli. Un tad mēs beidzām darīt to, un kaut kas vēl bija. Un bet pēdējais vingrinājums man sagrāva. Tas gan man sagrāva līdz galam. Tāpēc, ka viņi man iedeva hantelu vienu violētu. Vienkārši violētu hantelu man iedod. Man liek darīt šitām, tā pārbaudīsim tur, ka man tāds tā kā nav. Un baigi vielu. Un es mēģināju tādu tev zāpstu pamanīt, cik ir svars, un tu pat nav svari. Tu zini, cik skumīgi tev kā čalim ir vienkārši rozā hantele, kurai nav pat nozīme vienkārši to te darīt. Tu zini, tas nav labi, tas nav tikai sniper šau, tas ir tīri pretēji. Un es vienkārši tā esmu, es viņai tādu svaru palūdu smagāk, un tā, nē. Tu vispār tam neesi vēl gatavs. Nu labi. Un es vairāk viens negāju. Pateicu viss. Kad trešdien? Un tad kāpēc beidz iet? Es negribēju būt tašķāls kompānijā, zinu, visi ejat kopā, runā par sportu, viens tāds, o, es tur nezinu,
atsāku skriet, viens tāds, oh, jā, es sporta zālē beidzot sotaku izspiedu, man tāds, nāku nedēļ man ļaus tikt pie dzeltenās hantels. Šodien vēl ne. Bet vienīgais, kas man īstam palīdzēja, bija skriešana, un, bet maz brīdinājums, te kāds skrējas ar puncīti, ir, kā bija, smagi. Jā, jā, un zini, tas rinsen, ka tu skrien ar puncīti, tu neskrien tā kā kopā ar viņu. Es nezināju to. Es gāju skriet, izrādās, tā kā tu skrien, ka puncīts ir priekšu vai blakus. Viņš nav ar tevi, viņš savā ritmā skrien. Es nezināju. Esat skrējuši, ka tev ir somā viens aliņš un tās... Es zvērts puncīti iet pa gaisu, krēkls ceļās uz augšu, visi redz nabu pūkai no bērna. Ui! Tāds, kas notiek? Un tad, ja vēl tu trīs gadus neesi neko normālu sportoju, zini, kas notiek, izrādās sviedri mainās. Zini, sviedri sāļi, tad tā... Kad tu trīs gadus neesi sportojis, tie sviedri biezi un viņi super lēni tek. Un man tāds, kas tas tagad tāds ir? Un es tāds, čilī majonēze, skaidrs. Man tāds, es negribu būt tas čals, ne cilvēks mērce. Un briesmīgi. Un tad zini, kas bija sliktākais. Es biju YouTube'ā nosties video un tāds noskriešu 5 kilo. Sajas. Nesaka. Es skrēju un es zvēru otrajā kilometrā tā te. Sākās caurē. Vau, tā nebija viena no tām. O, šo mēs atliksim vēl. Tā bija, mēs maucam tagad paļā. Un es nesapratu, kāpēc man tā ir, jo es neesmu caurēs čalis. Te ir tā caurēs čalis. Te es redzu, ka te ir caurēs čalis. Viņi neatzīstās. Draudzeni zina, ka tevi caurē čalis. Jā, tāpēc tu bēdīgs maidas redzi. Tev acis ir priecīgi. Ir tie caurē, ka zina, ka to viņi runā un vienā brīdī viņš šāds. Paga! Čekaču! Aiziet un tad tu dzirdi tās šausmas tuoltē, kas notiek. Viņš iznāk ārā pārsvīts. Noslauk sviedri. O, laikam tas nefiltrētais. Bet es neesmu tas čels. Varbūt. Un, bet es nevarēju saprast, ka pēc man skrienot sākās caurē, un tad es sapratu. Tā ir muskuļa atmiņa. Ok, labi. Izskaidrošu. Tātad, 3 gadu laikā vienīgā vieta, kur man pieslēdzās prese, bija pots. Nebija cita varianta. Man nebija zin, kā tas notiek. Sēdus pot, plus mīnus 20 minūtes, nāk draudzene, nīkna, cik pa durī, el, davai, cik var? Un tad tu bagai. Labi. Tu pabeidz skatīties video, nosties vēl divus, un tad tās labi. Un tad ir prese, kaka. Un to tu sev programē. 3 gadus prese, kaka. 1000 dienas. Prese kaka. 2 līdz 6 reizes dienā tu mentāls. Prese kaka. Prese kaka. Un man neviens neteica, kad skrienot pieslēdus prese. Neviens. Es skrienu 2. kilometrā prese, ķernim kaka, man tāds, nē! Ātrāk. Tu skrien krēkls uz augšu, mērci, tā. Kaka, nē, visiem. Kurš viņam sargā to čalu? Kur viņam palīdz? Jā, pagāja laiks, līdz beidz skriet bez papīra. Nu, vod. Jā, jā, bet ir tie visādi veidi. Un, klau, pēdējais viens no maniem mēģinājumiem bija ēst dārzeņus. Bija, un man tas, klau, kāds ir izjūts vegāni pirdienu? Jā, okay, jā, nav nekas dzīvē briesmīgāks, neko smirdīgāk neesi jūtas. Nevajadzētu būt tā, ka viens nopiržās blakus cilvēks noģības. Tā nevajadzētu būt dabā. Tas ir super veselīgi, nav gan. Mēs nebūtu attīstījušies kā civilizācija, ja visu ģību nost. Tāpēc mēs sākām medīt. Par ko? Es neesmu, un tur tā lieta, un problēma, ka meitenes pārsvarētu izvēles. Un tagad svarīgi sadaļa stāstā, meitenes un pirdiena. Iesim cauri. Pau, tātad. Es zinu, ka jūs nekakājat ēsot lietu. Kaut gan es māku pateikt, ka jūs esat, jūs nāk tā ar acīs nesatrieši, bet, man jā. Bet tur tā lieta, es saprotu, kāpēc jūs tā kā vienkārši
Sauvaļā nepiežat. Es saprotu, kāpēc es to daru. Es tiešām to saprotu. Jūs neesat tā kā čaļi, vai ne, vienkārši cerams klusais, vai ne? Jūs neesat tādi. Jūs esat lēdīgs, vai ne? Man šovakar jēdz veikalu, vai ne? Jūs pucēties, liekat skrops, tur viss kaut ko darat. Un jums uznāk tas pirdienas. Jums uznāk. Un jūs tā, ne. Jūs viņu turat iekšā. Es esmu lēdīgs. Tāpēc jums ir tā kā daži domā, no kā meitnēm tās garstāvokļa mainas, tagad tu zini. Vienkārši viņas satiek, un tu, nē, ej prom. Jā, es kārtījos. Nē, man ne. Un tad pienāk vakars, kad tu jau tur kaut kā devīto sevi iekšā. Un mēs atnākam un redzam, ka jūs embrijā raudat gultā. Ko es izdarīju? Neko, no. Man ir tik grūti, man ne. Bet tad, kur jūs bijuši pie drošo ir greizi, ir fizikā māc to, kad enerģija nepazūda. Viņa aiziet citur. Un zin, kad viņa aiziet citur, kad jūs guļat. Jā, jā, jā. Tad jums nav vairs tā kontrola. To jūs zaudēt. Ir bijuši tie brīži. Tu gula draudzeni. Tu guli. Viņai ieslēdz dziļais miegs. Īstabā ieldo bumbedēs. Nekad... Tu pamostas, kas bija man, ne? Kas notiek? Viņa arī pamostas, tu vēl neguli? Tu vēl neguli? Beidz sēdēt telefonu. Jā, un ja tev ir vegāna draudzene, tu mosties tā kā no holokausta. Tu neredzi, vai ne? Tagad idiots kā tev. Klau, kad es braucu viens mašīnā, man patīk palaist būdzību, man rītīgi patīk. Tas ir daļa no procesa. Klau, es zinu, citiem liek, kas tev liek justies labi. Man tā prist mašīna, viss. Es esmu viens, man ļoti patīk atslāpt. Gan jau te vēl, ka tev patīk? Nē, man lūk, ā, okei. Okay. Es aizmirs, ka tais samities. Es tev, kas tev, ko tas nozīmē? Apus. Nē, bet man kaut kas uzjautot tajā, zin, brauc mašīnā, uznāk jau tāds, fuck yeah. Man ne, tu aiztais logs augšā, jo tas ir mans, es gribu, lai man uzties. Tu pēču uzgriez maksimāli, ne, lai dabūtu to dušu stepeni, zin, dušā nesreiz trīs. Tu gribu to dabūt, un tu izslēdz rādio, ja tu tulīt būs par rītmatgaldies, ne. Tu visi izdari iekārtojies, vai ne? Labs piebrauc čāles. Viņš tā, mēs skrienamies, un tā, ne. Viss ir okei. Okay. Bet, kad tu esi vegāns, es trīs dienas ēdu visu puķu zirnīšu, puķu kāpos su. Es visu ēdu, tā kā trusītas dzīvoju, vai ne? Viņam astīja, visu brīdi. Un man uznāk mašīna, vai ne? Man tāds, yeah, vai ne? Loks, kad visi esam pēčka. Rādio, un es palaižu, un es jūtu, ka man acis deg. Man uz augšu rādu. Nekad no maniem tā nav bija. Vienkārši, man tik rādu, es nevaru logu attaisīt vaļā. Es nevaru attaisīt. Es jau stāvu pie zaļā mēnti, man ir... Man tā... Protams, viņš domā, kas vainas. Mēnts pieklauvē pie loga, rādu, es tur iekšā. Viņš domā, ka es komā. Viņš tās lūdzu nolaidiet logu. Man tā, nē. Es nevaru. Es negribu to policijas kameras skatu, kur atnolaižās logs un mēs. Tā labi, viss super. Pirdien kārtu daļas jūs izturējāt. Es zinu, es tikai gudrinieks liek to sākumā, ne? Jūs esat dzirdējuši, kā tagad meitenes runā pa telefonu. Ir tīpaši, kad 16 dīgās esat dzirdējuši. Viņš pirmkārt paņem tā tetor telefonu, tā kā pensionārs. Un es dzirdu. Nu, es esmu, man tāds sāks runāt, ne? Jo manā galvā tas, ko es redzu, ir vienkārši okratēji nauda nāk mums, ne? Sarunas bija ātris kādreiz. Pat nebija sarunas, vienkārši šajā ārā no skolas pasaka čomam, kad es ārā uztīksim. Un mēs atradām viens otru, ne? Ja tu paceli, jā, jūs nedēļu nerunājat, tad pēdējo santīm izsēvēt, ne? Idiots. Es saku, ir jautāk, tagad cilvēki, tagad, mums ir viss tas, ka jūs sapat, jūs šērojat lokāciju, vai satiktu, tad tas tev nevarētu.
Jā, jā. Es sāku, man līdz 12 gadiem likās, ka kredīts ir pozitīvs vārds. Jā, tikai pozitīvā nozīmē. Tev kaut ko var darīt. Tēc nesaprat, zinu, mamma, tēta strīdās virtuvē. Ko mēs darīsim? Mums ir 4,500 kredīts. Mēs istabām. Mēs visu mēnesi kādam zvanīsim? Kas ir melodija? Varam logotipus pasūtīt, vai nevajag? Kaut ko. Jā, bet tagad tie video ir tik daudz. Un problēma, man liekas, lielākā problēma tā, kur te kaut kāds jautrs pārīcis. Es nevaru saprast, tu ļoti sasmējies, okei? Okay. Ka es teicu jautrs pārīcis tāds. Es. Jūs ar kopā to meitenu? Klau, vai viņi tev sūta smieklīgs video? Un godīgi, vai tu viņus skaties? Jā, okei, okay, tā, ka viņi ir blāks loģiski, vai ne? Bet tā viņi tev atsūta seši, tev tāds like, un to aizmirst. Jā, es zinu, mēs visi to darām, tic man, tas mans vienīgais message, beidzat sūtīt, mēs neizskatāmies. Man neinteresē, ar cik lēcieniem kaķis uz pilvanu uzlec. Man ir rītīgi dzīve vienalga, tic man. Un nav problēma, ka tas video ir sūdīgi, sūt draudzumē. Nav problēma ar to, vienkārši jums ir savs idiotisms, mums ir sūs. Jums ir savs, un čaļiem ir savs. Un viņš nekustojās. Tā ir vienīgā problēma. Jūs skaties to, kā pamatīgi notievē 30 dienās. Mums ir tur kā 4 stundās miljonu nopelnīt. Priecājamies. Jums ir skumīgi tie video, mums arī, bet citādāk. Mums, piemēram, ka tev čoms kaut ko atsūta, tev ir jāspiež, jā, un ir 18. Man, jā, es piekrītu, ka es būšu mentāli izčakrēts mēnešiem. Tāds, jā, es gribu redzēt. Bet arī ne tikai vardarbība, arī vienkārši, es skatos video, kur 20 minūtes čalis restaurē pulksteni, un man tāds, jā. Es varētu, vienkārši nav laika, es varētu. Un es mājās mēģinu vienkārši skapīt, sataisīt, un es nevaru. Man tāds, jā, es zem mikroskopu varētu tīrīt zobrats minimāls. Jā. Nav, mums vienkārši viņš nekrustojās, un tad es pieliku punktu šitiem tie smieklīgie video. Un draudzene atsūtīja video, es vēr. Viss video bija, ka 2 minūtes lācis upē pelta, te. Un es skatos. Un es mēģināju. Es skatos, un nekas nahu nenotiek. Nekā, es nevaru pavēl. Man tā, davai kaut kas, vai ne lasis laiks. Kaut kā sīvēns padādās. Kaut kas. Viņš izvilka sāliņu priecīgi pieņem. Kaut kas. Nekas nenotiek. Es nīkam ceļu pie viņas tā, kas pa sūdu video jau? Viņa tā, tas tā kā tu vannā. Gribīs izšķīrāmies. Nu, ot. Es nevaru pagaut šo. Bet vienreiz viņa man atsūtīja labu video, viņa vienkārši netrāpīja. Emocionāli pareizi. Tur tā lieta, viņa netrāpīja. Video ir diezgan populārs, gan jau daudz viņi redzējuši, bet video ir tāds, tātad tētis vidē 50-60 gadi nes uz otro stāvu teļu, 55 colis viņš nes, jā, viņš uznes, mēģina atrast, kur nolikt, pieskrien viņa dēls, kaut kāds 6-7 gadi. Iekrāmē sencim, teļuks pašķīst, draudze. Tik labs, man ir asars acīs. Jo es nezinu, vai tas sīkais ir dzīvs. Klau, es nezinu, no kādas ģimenes viņš nācis. Es savā ģimenē nevarēju iekrāmēt tētim, kamēr viņš nes teļu. Es būtu beidz, visi beidzies. Visi Jānis beidz. Pēdīgais emoji, visi beidzies. Traksēs? Es savu tēti nobiedēt nevarēju. Es nevarēju. Es vienreiz gribēju, vai ne? Tētis iet garām. Man galvā bija tā, vai ne? Ka būs jauta, būs forši. Tēci iet, un man likās uz... Bum! Viņš tā... Oh! Trakais Jāni! Ej, tak čučēt, liecies mierā, vai ne? Nē. Viņš iet, un es izvot ārā... Bum! Kaut kā uz sekundi, es kaut kā paņemu cez kātu. Viņam ir nācis rokā. Viņš bija tikai apanēs, un nezinu, kā nācis tādē. Viņš tāds, ej, gulēt, vai es tev nolikšu gulēt? Jā. Man ir miltārā trauma. Bet tagad man arī dēls. Jā, maziņš. Par 2 gadi. Vismaz labā lieta, viņam skolā nebūs mobings tāds, kāds man bija, vai tiem, kuriem ir pie 30. Viņam nebūs tā līmeņa mobings, vai ne? Tā kā,
Kā es to zinu, Rīgā vēl joprojām ir apturēt mobīlu. Man tāds, par ko ir runa? Es zāres pieturā redzēju trīs čaļus. Visiem man kaut kāds bīgs, vienam čokers uzvilks un tāds, ko visi čaļi, es zinu, ka čaļi. Stāv kaut ko, katra mats savā krāsā, zaļš, oranž, sarkans. Viņi tur stāv, runā, brauks līdz skolu un tāds, kā Team Luxafors plāno izdzīvot skolā? Kā? Jūs esat UFC visi, tad ir iespēja. Es tāds nevarēju vispār ne tu tāds skolu atnāk. Ne tu! Man teica vienreiz, no Polijas atveda krēklu I love New York, vai ne? Es ierodos skolā, pirmais teikums ir Bonzi to ārpus Valmies nemaz neizbīs. Kas tev patika New York? Viss! Mobbings bija kvalitīvs. Jā. Un ja tagad Team Luxafors var aiziet uz skolu un vēl joprojām ir reklāmas, nu citi cieši, nu tad tu esi pelnījis, nu. Nē, jā. Bet bija jauta. Mobbings tev iemācīja nekļūdīties. Es zinu, daži domā. Klau, ir tā. 5% no to tāks notiek, man liekas, mobbing ir tie psihopāčaļi. Zinat, tie, ka tā kā sēž skolas stundā un skolotāji pasaka nākamai brīvstundu un dzīvīgi sāk šņapa taisīt vaļā. Ņem cigaretes visiem nost. Jā, tos ar laiku dzīvi izslēgs. Bet pārējie ir vienkārši skatās cilvēkiem un prasa tā kā nahu jam, man ne? Kāpēc tu tā izdomāji, diev? Man ir vienkārši vai tu... Un tu nekad nevēl, es gribēju būt stilīgs, vai ne? Tu nevēl. Tev iemācīja nekļūdīties. Man māma vienreiz nopirka trīs vienāds apēns, viss zaļs ir dinozauri. Cool. Es uzvelku, vai ne? Sēžu skolā, izšķom pamanu. Nekāda problēma. Otradien, es uzvelku citas zaļas ir dinozauri. Ne, vizuāli tāds paši. Es sēžu, čomi pamanu. Jā, mēnesi. Krešņums smird dirsa. Visi iet garām kakulātas. Jā. Tu nekļūties, vienmācīgi. Jā, frizūras bija lieta kādreiz. Es nezinu. It īpaši tagad bieži vien Rīgā es redzu, ka meitenes ar rozā bekrači. Es pat nezinu, kas tas ir vienkārši. Tas nebija tāda. Es nezinu, es neprasu. Es vienkārši vēroju. Pasīvi agresīvs. Bet tātad persona ar rozā matiem. Un viņi tur, kāpēc es nevienam nepatīku, kur ir mani problēma, vai ne? Man tāds vienkārši aizies vidusskolu. Vienkārši ielauzies un vienkārši tev ātri vien izstāstīs, kur ir tava problēma. Ļoti ātri. Ļoti ātri. Tu ienāci skolā uzreiz viens. Nahu jam. Kāpēc tev ir rozā mati? Jo es tā jūtos. Tu jūties tā kā tas gaiziņ saldējums vecais, tā? Atsaldēts, tā tu jūties? Cits čalis iesien, nē, zemeņi bubērts! Un visi atlikušo gadu, tu esi bubērts, un tu esi 2 minūtes skolā bijis. Bija jauka. Bet, klau, nelietojiet narkotikas kopā ģimeni. Tas nav vajadzīgs. Jums sajūt, es gribu, nē, nevajag. Pasaka, nē. Ka man bija 20, māsai bija 30, viņa man zvana, viņa tā, čau. Tā kā, es zinu, ka tu kurī ganži, jo tu man vienreiz pateici. Un, bet tu vari atbraukt pie manis uz laukiem, es arī tik gribētu pamēģināt, kad neesmu mēģinājis. Un man tāds, jā, protams, man palīdzēs māsai, viņa 30 gadi, 3 bērni, ideālais laiks, kad sāk lietot narkotikas. Tas ir ideāli, vai ne? Pēc mēneša braukšu heroīnu, kur problēma, ne? Davai, laižam vaļā. Un man pašam nepatīk pīpēt, tāpēc, ka man ir paranoja, es nejūtos labi, man nepatīk, vai ne, vienkārši pārmīs kādu jēgu. Un, bet tur es zināju, ka es jutīšos droši, viņi dzīvo laukos nekuriens vidū. Un es aizbraucu pie viņas, vai ne, nokāpu no zirga, aizliešu ziņas mājai, un ir 8, vai ne. Viņi noliek bērns, ja tas ir pareizi, ko darīja pirms lieto narkotikas, viņi noliek bērns gulēt. Mēs aizējam uz terases, sēžam. Un mēs dzērām lauku vīnu, tā bija milzīga problēma. Visi zina lauku vīnu, vai ne? Jā, vai ne? Kas tur ir ābola ķiršiem, burkāna bietas, bišķi komposts klāt, vai ne? 70 grādi, bet garšo pēc ievāriem.
Man ir pirmā glāze nekas, otrā nekas, trešā bum. Pēc nedēļas kūtī pamosties tev tāds, kas? Kas notika? Ārprāts, mēs dzērām to lauku vīnu. Par laimi bija otrās glāzes, kad jau bišķi, kad tas sāk notikt. Viņa tā, tu paņēmi līdzi, man tāds, jā, davai, man tāds, labi. Es ievilku divas dūmas, viņa ievilku divas dūmas, es ievilku divas dūmas, tad viņa ievilku vienu un izpūt, man liekas, savu dvēseli ārā. Viņa tā kā filmā, zina, robotu nošaiņšā, bum. Bet nevar aizmirst, viņa ir māte. Viņa bija pilnīgi nolocīta, bet viena acis jau funkcionē. Viņa tā kā bērns savus vaktē. Tas nebija labs skats. Un tad teikums, ko viņa man pateica, nav vajadzīgs, ka viņš skan no tavas māsas. Teikums bija Janci, laižam uz gultu. Jā, man tāds pagaļ jāiedzer vēl, bet... Nē. Tā kur ne. Es zinu, dažiem, ko es zinu. Tur rīko tas citādāk. Nē, bet es viņu tur nesu. Un viņa tāda, bet no sākuma man vajag uz vānas istam un tad... Točkrūks, dotiks laikam. Un... Es viņu aizvedu uz vānas istam un viņa tāda, nē, tev jānāk līdzi, man tāds nav gan. Nav. Nē, tev vajag man sargāt un tāds, okei. Okay. Es ieeju iekšā un tur ir duškabīna, saka, ej mazgāties. Viņa tāda, jā, labi. Un es stāvu tāds ar muguru. Un es dzirdu, kā viņa ietēja duškabīnē. Un tad gan es sabijos, jo tad es dzirdēju tā skaņa. Zinat, kad putns pret loku sitās? Un ir tā skaņa, kad ir āda pret stīklu. Tā tur ir. Tāds viņa neizdzīvos dušu. Viņa saka, iedod padzēties, tad dzer no turienes. Un tu jau esi uz zemes, vienkārši sūc no zemes. Un tad bija lielākā problēma. Viņa teica, padod šampūnu. Un man tāds, tas tev nav vajadzīgs. Viņa tā, ne, padod šampūnu. Labi. Un es tā kā ar aizmu, kur piegāju klāt, attaisīju dūru soļā, un es sniedzos pēc šampūna. Un tad ir tāds bļūp. Man tāds, jā, tas bija pūps. Klau, es biju dzēris čals. Pūps ir pūps. Tā ir laba pieredze. Tā vai tā. Jā, man pat veiklā om uzgrūžās un milzīgām krūtīm, tāds, mēs kaut ko darām? Kas tas bija tikko? Mājens? Kas tas ir? Briesmiņi, cito roku nekārši. Skāpa būtu virsū. Viņa stāv, viņa saka, padod vielu. Padod vielu. Un es nesaku, ka tad vielas uzvilks, un es pieņemu, ka viņa tā testa uzvilks. Zinu, kā dāmas to dara. Es neiedod vielu, es saku, kad ir uzvilkts, saka, ir, viņa tā laba. Paiet brīdzi, viena. Es pagribu, nē. Viņa to vielu bija uzvilkusi, tā kā Jūlijas Cēzars, šitā tā. Viņa stāv, tā viena acis, vaktē bērnus, pūps, vaktē mani. Man tāds, vat, es viņu nesu, vai ne, viens pūps. Un es viņu vienkārši iemet gultā, viss pietiks. Es viņu iemet gultā, bet aizgāju uz virtuvi pēc ūdens glāzes, ko viņai pie gultas nolikt. Un es nāku atpakaļ, un bērni pamostās tieši blakus īstībā. Janci, ko jūs darat? Mēs arī varam nākt. Un es pastos, ko māsa dara. Un māsa ir gultā, tā kā zini filmu Eksorcisms, kur tas dēmons nāk ārā. Man tāds, jūs varat nākt, ja jums ir bībele. Ārķis tā, nē. Viņa no rīta pamostās, viņa tā, čau, labrīt, paliks vēl vienu nakti? Tāds, nē. Gadus, septiņas neesam runājuši. Nē, visi kārtībā. Zini to sajūtu, ka tev draudzene saka, tu vari izvēlēties filmu, tu izvēlies. Manā gadījumā tie bija pirmie Transformeri. Bet jūs zināt? Kas? Runājuši mašīnas traces? Protams. Nē, bet zini, ka tu sēdi ar savu draudzeni skaties to filmu un kadrā ienāk kritīgi seksīgi meiteni, tā kā man fizioterapeita vai kas tur bija, Megan Foxa, un tu atkal vienkārši pazūdi, un tu sāc dzirdēt no draudzenes to trūšu elpošu, un tu... Un tad viņi pasaka to, nu? Un tev, labi. Un tu viņi sāc prasīt,
Nu, man tā, mīl. Vienalga. Viņa tā, tev viņa patīk? Nē, nē. Ko tu tur? Un tad, un, bet es redzēju, ka viņai aizvērās. Ka viņa, jo viņa man tā kā, ko tu darītu? Ja Megan ienāk tiekšā un pateikt, Jāni, es tevi gribu. Un tad, tu domā, es par to nedomāju. Tu domā, es par to katru brīdi nefantazēju, kas visu filmu tas, ko es domāju. 10 reizes redzēts, ne? Jo viss galvā būtu tā, ka Megan ienāk un pateikt, Jāni, es tevi gribu. Un man tāds, visu nevar gribēt. Ne? Viņa ienāk tiekšā, draudzene iedot kameru, filmē, lai mani mūžīgi atmīt. Viss. Bet tas tāds brīdis. Ja kas čaļiem ir arī otrādā? Čaļiem ar tas pats. Mums arī, bet mums bišķi citādāk emocijas. Ja mēs skatāmies filmu, pēkšņi kaut kāds čalis, Rainis Gāslings novēl krēku un meitenes ierauk to perfekto sešpaku. Un tev tāds, jā, pohuj. Es arī, nē, pohuj. Citādāk dūra. Bet... Nei. Es ne... Šī ir maz svarīga niansa. Bet jums meitenēm man ir cieņa par to, ka jūs mākat vilkt minijas vārkus. Vienkārši jauns ekstra. Es nezinu, kā jūs varat pavilkt, kad es neredzu jūs apenes. Jūs vienkārši eksistēt un čaļi neredzu jūs apenes. Domā, mēs par to nedomājam? Domā, ka tu nāc savos miņukos un čalim pēkšņi jāsasien kurps ciet, domā, tā ir sakritība. Meita nāk, Un mēs mēģinām pamanīt. Mēs nezinām, kā jūs esat iemācījušos, kurš to apmāca bērnam, ka tu kā lai noslēp, bet mēs un vienmēr bišķi pietrūkst. Tu viņi ir. Jūs esat raks, jūs varat uzdot klēt, vai vienalga līdz teienai, kā uz bāru lec un ne? Tā es ir šitos, un es esmu pie lepis, un es stilu neredzu, tāds, kur ir? Nu, un es skatos, tā kā nav, ne? Es jūtu, ka nespēc zinīt, bet kur ir apēc? Kur ir? Un es neredzu. Kāpēc es par to stāstu? Jo es jau nopirku halātu. Slikta pieredze. Ļoti slikta. Jo es gribēju būt tā kā, man ne, Toni Saprāno vienkārši gangsters, es uzvalku halāt pēc dušas, man ne, aizēju uz divām, apsēžos, un ienāk draudzene, viņa tā kā, No, jo es esmu sasējis halātu, paaugšanāk vēders ārā, paapakš ir vienkārši viss čungurs redzams, viņš jau pēc dušas zina to, čo es neko nevaru darīt. Pabeisīts. Jā, Es nesaprotu, kā es varu tāpēc. Halāts ir līdz potītēm, es nevarēju olas apsaukt. Es mēģināju to jūs trīt zinu, šitā teki uz kāru pārlietu pār. Man beidzās tā kā stresa bumbiņa saspied vienā vietā visu to ļoti visnā kāru. Viņa tā, tas aizīgs man nepatīk. Vai man tā bija galvā. Bet tad es nesen skatījos viens pats filmu, un klau, šis ir svarīgs brīdis. Es zinu, ka es esmu skaidrāk kaut kur 7-6% gejs. Es zinu, es varu atzīt. Un ir kungs pārsmaidīt, ir tev atrošiem savas lietas. Man patīk veipot vannā, es mīlu slidot, un es griežos tā, tad man ļoti patīk. Man ir vienalga, vai man ir ētru, ne? Man ir, zinu, te čaļiem arī, man ir mēs ar sarbe lapēs neko šļaujot, un ir kaut kāds. Zini, kas tur ir savs kaut kāds, ka tev pēc tam tāds, tas nebija pareizi. Nu, vēl. Un tad es sāku skatīties viens pats filmu, ne, jau 7%, ne, un es skatījos Top Gun Mavericks jauno. Kāds ir redzējis? Uz aplausiem. Ok, ļoti daudz. Es izstāstīšu tie, kas nav redzējuši. Tā ir filma pa pilotiem ar Tomu Krūzu, kur viņiem tā kā mums nesanāks misija, un viņi sanāk. Viss. Un tad viņi astoja, viņi čaļi, tā kā mums nesanāks, viņam sanāk, ne, visi filmi, nav nekas svarīgs. Bet es viņu skatījos viens, kamēr Torrents velkās, es arī izgīdīju, kamēr Torrents velkās sāk kapāt, vai ne, un es jūtu, man jau ir 24%. Pēc kā tu glāzi iedod, bišu klāt, un es tāds, ho-ho,
Un es skatos to filmu, un es nezinu, kas notika, bet viņam kaut kas sanāca, ne? Viņam tā kā treniņu programmā kaut kas viņam sanāca, un visi viņu samīļo, un saka, vecī, tu esi labākais. Un es nezinu, kas tā bija tēta krūzes audzināšana vai kas, bet man tā... viņam sanāca, un es sāku bimbāt viens pats. Vai ne? Man tā šīs būs labs vakars, un es sēšu halātā čunguram arī mans bāzīt, un es tādā spēlēšu un maucu baļā. Un es sapratu, šīs būs tas vakars, es turpinu dzert. Un tad bija brīdis, kad viņi visi novilk krēkus. O jā, fīlēs visu. Un, tas, un tad es sapratu, ka es seksīgi čaļu. Jo nav jāpārspīlē. Man kādreiz likās, ka meitenēm seksīgie čaļi liekas tikai tie, tie proteīni sūdzēti. Ne tie čaļi, kuriem tu pastaigājies pa mēžu, un viņš ena brīdī izo koka sakmēm arā. Tas tev! Mēs viņu iesīsim uz māju! Es varu, tas tu ne, jums nevajag. Tas, tas nav jums vajadzīgs. Jums vienkārši vajag, okei, okay, čalu. Es zinu, vēl kādu čalu jums nevajag. Zinu, kad tu ieliec ņem klēpi un pasaka, nes man pa trēpēm, viņš tā līdz augšai. Tas viss pārēc, ir okei. Okay. Bet tur tie visi čaļi novalka, ne? Ir filēs. Es dzēru, ir kaut kā 57%. Un es jūtu. Okei. Okay. Okei, šodien mēs pašausim vaļā. Es turpinu dzēt, es paņemu salvetes, ne tikai asarām, bet vienkārši, kas notika. Un es zēru, viss pilnu, no zila gaisa, man ir vienkārši tā kā, raudu, sacēlies, raudu, sacēlies, raudu un saceļās reizē. Man tā nebija bijis, labi, vienreiz bērēt, bet tas neskaitās, ir cits konteksts. Es nezinu, bet, zinu, filmas beigsim 3 stundas. Sameties pilnībā, vai ne, halāts par gaisu, visu jūru, mērkums meklē, ko darīt. Un es sapratu, būtu labs geja partners, to, to es sapratu. Būtu daudz, daudz vienkāršāk strības risināt, kurš mazgās trauks. Un abu divus skaidrus mēs nostājāmies uz līnijas, vienkārši dročiem uz ātrumu, kurš pirmais beigas, tas nemazgās visu. Te ir čaļa atnāk, vai tas nebūtu ātrāk nekā kasīties. Es vēru. Un ir vēl viena lieta, ko es kā čalis darītu. Es mācētu nolasīt situāciju. Ja jums meitenes citreiz patīk ilgi garumā, kad kaut kas notiek gultā, vai kur kungs tīķinās, un ne? Es zinu, tu saku, es zobu, es zinu, nīkums nāk, es saprotu. Lau, katra reize nav romantiska. Ir īpaši, ka mēs atnākam 6 no rīta vafelē mājās, nevalkam garumā. Jums patīk ilgi garumā. Es pastāstīšu, ko es to domāju. Tāds iedomāsimies, ka šis ir krāns. Mēs šeit bibs ideja, es domāju, Un tad ir biksone, un jūs sākat uzvesties tā kā detektīvi no 70. Un man ir jāspēlē līdzi. Jums patīk. Ooooo! Kas tur ir? Un man ir, es nezinu. Mums vajadzētu pastīties. Un tā ir, es jau tās māja! Sveiks, beidz! Jūs vēl, tu domā? Tu domā, es jums pats ar šitā vēl garumā? Es uzlaik savu filmu un esmu man tāds Jansi! Es zinu, kas noiet. Un tu skrien uz autobusu, viss. Un tāpēc jums būtu geji partners pēc, man ne? Zinu, piebrauc bolts, un tagad tās 2 bezmaks minūtes. Sajiet, un skrien. Jums būtu labs čals, pieturtos. Meitenes nepieturās, jums nav iztēle. Jums ir tikai vai fritīgi šeit un grei, bet kaut ko jauti, vai ne? Kaut ko par ētam bez pātiga, kaut ko, viņš izdomā, kaut ko, vai ne? Zin, ka čau, bet viņš sāk trīcēt, vienkārši parāju zvaniem, lai gailīgs dzied. Kaut ko, viņš, kaut ko. Vai, kur mēģi ģītinās pierakst. Nu, var? Kaut ko, davai. Bet man tā nav dzīvē. Man, diemžēl, sievietes pat, nav tas tā pati pieredze, tu gula viņu gultā. Tu gribi kaut ko, tu, es nesaku, tu gribi kaut ko jaunu pamēģināt. Tā, nē. Tu mēs apvainojamies viens uz otru. Pagriešu ar mūri, tā, ko tu dari, man tāds, neko. Un es skatos Top Gun Mavericks. Nē, jā. Labi, es zinu, ka es sačkrēts, zinu. Un, gaņā jūs arī, jums ir sliktas domas, kad tu... Grib, lai kādam kaut kas slīdz notiek, vai ne? Mums nav tāds, tas vienīgais. Ir, paldies, vai ne? Ziemā čalas iedzem lāsti, kam tev tāds... Davai! Būs grūt, vai ne? Vai tu lāsti ziņās rākst par to, ka tu...
Smagā avārijā trīs mašīnas saskriešās, septiņi cietuši, un lasu visu to rakstu, lasu, lasu, nonāca un zapakšana, tad tāds, kur video? Zini? Bet es bieži vien domāju, vai citi ir arī, tā kā, vai citiem ar tas notiek, es bieži vien fantazēju citu vietā. Es piemēram redzēju nesen, kā bērndārs audzinātāji iet uz sīkiem tev strikīti. Visi sīkie iet uz viens, mani runā, nākamies, urbi, degumi dod otram pagaršot. Viņi vienkārši iet, kliedz, vai ne? Un man tāds, vai tā ir audzinātāji nav? Vienkārši vienu dienu tāds, ej, jā. Un vienkārši visi tā kā domino, bam, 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 bam. Vienkārši domā nav, viņi iet pa mežu par, tur nav kameras, vienkārši. Visi nokrīt, skolotāji, kas bija? Paku. Un smaidu, vai ne? Jo man liekas, tev vajag, un tev vajag vienu. Tev vajag, zini, vienkārši vienu dienu sev, zini. Īsto skolotāju dienu, kur visi pievar acis, vajag vien tādu dienu. Jā, bet es nezinu, ir viena lieta, ko es nezināju, kad zini, kad divi cilvēki, tā kā programētājiem savuļā varās ciet, un arī vispār vienaudžiem, ka jūs kaut ko darat, ne, varās ciet, un es nezināju, ka tas tā notiek arī dažādās vecuma kategorijās. Manam sīkiem bija viens, man bija 31, un ļoti labi, ka bija sievieta blakus, ne. Jums objektus tiesāk notika, vai ne? Mēs pirmo reizi gājām uz kalniņu, kas jābūt tādai skaistai pieredzei, vai ne? Un tad draudzene sāk ģērt dēlu. Un es esmu redzējuši, kā ziemā sievietes ģērt bērnus. Tas nav cilvēcīgi, ko es daru ar viņiem. Es domāju, tajā brīdī viņi noliek, viņi tā kā vienkārši operācija zālē pa vidu. Un blāks ir tāda kaudze drēbē, un viņi malks vienkārši zeķis. Vilna zeķi, zeķi bīgs, stīna zeķi bīgs, tikai krāmē, hīdri, visu. Tad viņi uzlauk viņam tā kā bīdlen, un es redzu, ka tipa daudz viņš... Viņš tā kā smot nos, un viņš tā, viņš laikam knupīt grib. Sprauž viņam to iekšā. Viņš jau slīgs, un tam ir vēl cepuri un kaputs, un viņš tiek saspies no abām pusēm, kā skrūspjos. Vienkārši, viņš nevar, vienīgā komunikācija, kas ir palikusi, viņš raud vai neraud, vai ne? Tas viss, viņš nevar attaisīt muku vaļā, tur ir krūps un žoklis sakos, tika bokseri un kapām, un tāds, ko tu... Nu, pie tam es skatos, ir miljonas kārtas, vai ne? Man tāds, ko mēs darīsim to mūsu Michelin metrika, vai ne? Ko mēs, man vai mēs viņu no balkona metīsim, un skatīšamies, cik reizi viņš atsitās? Tā ir tā ideja? Jā, 70 kārtas ir drēbē, bet viens cintu pāris, vai ne? Kaut kas tur nav. Un man likās būs, zini, tas foršais brīdis, kas ir tā kā, ko es vienmēr esmu tā kā domājis, un mēs ejam skaldi, viņš iet, es ar divējiem, un kopā viņš tur čauko. Tā nebija. Viņš nevarēja paiet. Man viņš bija jānes, zini, tā kā piepūšamā seksa lēlu. Zini, vienkārši nesu tā, tā kā trofeja. Iesēdien kamenās, un piesprādzē rītīgi, un te sākās sūdīgās. Ok. Labi. Un tur sākās tie sūti, tāpēc, ka pirmais, tas pirmo reizi, ka es viņu tikai laidu lejā, ka pirmā ir ļoti maiga, tu esi pārbijies, visi pārbijušies. Noiķer viss kārtībā. Visi kārtībā, otrā reize, tu ir gurns ielēts. Viss kārtībā. Tādiem ielēts, un ir pāris sūti. Un ceturtais vienkārši kliedz mani, kaut kliedz, davai mani, for family, kaut ko no pēcantību, es vienkārši, un es redzu, viņš nebija šitā, bet... Un viņš laiž, un es redzu, viņš brauc, un pusceļā sāks, tas te, un tā, viņš brauc, un uz kaut kur uztrāp, un tieši uz galvas, bam, sniegā. Jā, es zinu, bet visi kārtība, tas ir tēvs. Viņš atsaka, ka visi kārtīgi. Ja tā būtu meita, mēs meklāk vainīgus. Ļaut uz draudzēm, tu reicēji, vai tu neļauj? Tu zini, vai ne? Kaut, tu meklāk vainīgus, bet tas ir dēlas. Viņš atsaka galvu. Mums vienmēr vajadzēs cilvēks, kas liek brūļi. Gadiem viņš būs nīkums par šīm kaut kādā. Nē, bet man tiešām, jā, man tiešām likās, ka sīkiem visu laikā tas ir galvas.
visu laiku, līdz bija rītīgi uztraucies. Un, jo man, klau, es esmu ļoti vienkārši cilvēks, ne? Es nelasu, es pats pieņemu, kas ir patiesība. Bet man galvā likās, visi cilvēki piedzimst, un ja viņi neatsit galvu, viņi visi ir doktors. Man tā likās, ne? Un tad tu esi doktors, atsit galvu un maģistrs. Būm vidēja izglītība. Būm vidēja mēģināšana. Būm lietas brūģi, ne? Sievietēm ilns uz pats, ne? Būm doktors, būm liek nākus, ne? Bet tā nav. Tā nav taisnība. Man ārsts teica, ne, bērni galva būvē citādi. Viņi var rītīgi bija daudz teica, bet pats droši izpaldies. Jā, bet ir jautri. Bērnos redzēt sevi tāds mazās lietas, kas notiek. Man ļoti patika brīdis, kad es kaut ko daros virtuvē, viņš ar galvu spēlējās ar sīpolu. Ja kas mums ir arī citas mantiņas, tas nav tā kā šo, ar reku, veca tēsa šeit paspēlējās. Tā nav, viņa bija piekārši čatra sīpolu, visu atsāks. Un viņš spēlējās to sīpolu, un šienā brīdī tā kā te tā ceļās, un man ir galvā mātēts. Nu labi. Un es pieliecos rītīgi samīrēs, saka, sīkais, viss būs labi, ne, neraugi, viss būs kārtībā. Un es ceļos un es atliek galvu. Man tāds, okei, okay. Es savu liksim brūģi, agri vai vēl, man sijā klik plak. Labi rītu, paldies! Tiešām liels prieks, ka sanāca arī šito izbraucu svešos izpārdu. Tiešām esam super! Šī izrāde ir YouTube bez maksas, pateicoties Mežpilī. Paldies viņiem. Ja tu domā, tā kā, pļa, var vēlreiz? Vēlreiz. YouTube, vai ne, bez maksas. Es nemāku, vēl vēlreiz, var? Jā. Tu liņās, tu skatīsies YouTube, man izrāde bez maksas. Paldies Mežpilī par to. Ja tu domā, es ieturēju tik stūpu pauzi, tik idiots. Man ir arī Mežpils tetovējums uz muguras, ja es gribētu redzēt. Es uztaisīju, lai es varētu mēnesī dabūt divas aliņas bez maksas. Un atsūt pakumā tā pašam iet pakaļ. Evo, visi? Dan? Labi. Are you not entertained? Var dabūt salvet? Lūdzu, salvet. Artur, tu filmē, kā es tur alu savu, jā? Jā. Man šitā te bija citreiz vakaros. Kad salvets ir arī citur. Tiekārši savu jā es ar savām vakars kumjām. Hei! Var dabūt? Nē, nopien. Nopien tas bija? Jā!